cienījamie Radio 1 ētera klausītāji skatītāji. Esmu Jolanta Grandāna, Salas Nūda, sabiedrisko attiecību un turismu lietu speciāliste. Pat labam atrodos šeit zvejnieklīci Brīvdabas kompleksā, kur no manis pa kreisi ir skaistais skats uz Brīvdabas estrādi. Pa labi plūst Rāmā. Šodien varbūt ne tik Rāmā, Daugava. Un esam šodien aizsākuši vienu jaunu rubriku mūsu novadā informatīvajā telpā. Ikmēneša raid laikus, kad mēs mēģināsim pastāstīt par to, kas notiek pat laban mūsu novadā un par to, kas tiek arī plānots. Vēl trīs nedēļas no vietas līdz 30. novembrim noteikti interesanti tiek aicināti pieteikties mūsu novada pašvaldībā, lai pieteiktos pašpatēriņu rūpnieciskās zvejas tiesību nomai. Trīs nedēļas ir laika, un ja tiks pārsniegtas mūsu kvotas, jeb interesantu būs vairāk nekā mēs spējam šīs te vietas piedāvāt, tad 10. decembrī būs noteikti vai rīkota izsole. Tad gan jūs noteikti interesēties vairāk mūsu novada mājaslapā par noteikumiem un nolikumu, par to, kā tas tiks rīkots, un tad lasiet vai no mūsu informatīvo izdevumu Salas novada vēstis, vai arī ielūkoties lūdzu mūsu novada mājaslapā salasnovads.lv. Es esmu pat laban Gliemežnīcā, ja tādā jaunā vidas objektā, kas tapis Zemgales plānošanas reģionam, organizējot un rīkojot jauno kārtu Baltijas ceļa projektam. Un šī te, kā jūs redzat, ļoti skaisto Gliemežnīcu skici veidojas Barkāna kungs, bet ideja par to, kā notika, kāds izskatīsies šis vidas objekts, ir gan mūsu pašu novada speciālistu idejas darinājums. Ideja radusies ir mūsu galvās. Mums ir liels prieks par to, ka šis projekts ir iecīnājies mūsu novadā. Tas ir Interreg projekts, pavisam varbūt salīdzinot ar citiem projektiem, salīdzinoši neliela summiņa šeit ir tikusi ieguldīta, un tomēr mēs esam ļoti gandarīti, ka šāds viens skaists objekts ir no jauna tapis mūsu novadā. Aicināti pēdējās rudens skaistās dienas baudīt šeit. Jūs paši redzat, cik skaists fons ir pat laban man aizmugurē, un cik skaisti un interesanti ir šeit. Bet tā kā šodien ir izteikti liels vējš, mēs pāris nākamos jaunumus pastāstīsim atceļoties uz novada domas ēku. Pat labam mēs atrodamies pie Salas novada pašvaldības pirmsskolas izglītības iestādes Ābelīte. Esam šeit vienā nolūkā mazliet vairāk pastāstīt par to, ko pašvaldībai pat labam ir iecerējusi šīs te iestādes attīstībā. Šajās dienās iepirkumu komisija drīz pavisam izsludinās iepirkumu energoefektivitātes uzlabošanai šai ēkai. Un par to vairāk es lūkšu pastāstīt tās vadītāju, Ingu Pastari. Dosimies nelielā ekskursijā, lai es varētu iepazīties gan ar vadītāju, gan ar pašu bērndārzu. Esmu uzrunājusi bērndārza vadītāju Ingu Pastari un lūkšu tevi, Ingu, pastāstīt vairāk mazliet par to energoefektivitātes projektu, ko esam iecerējuši. Kas tas ir un kāpēc tas ir? Jā, šis energoefektivitātes projekts pirmkārt ir mūsu iestādes vizuālais tās no ārpuses, jo es kā iestādes vadītāja vienmēr esmu uzskatījusi, ka galvenā rūpe ir cilvēku resursi mūsu gadījumā, pedagogi un bērni. Un tāpēc uzsākot savas darba gaitas šajā pirmsskolas izglītības iestādē, galvenais man bija sakārtot iekštelpas, lai skolotājiem ir komfortabli, lai bērniem ir komfortabli, lai bērniem ir droši. Un līdz ar to šis sapnis ir bijis tāds diezgan ilgstošs līdz pat 2020. Gadam. Energoefektivitātes projekts ir arī, tas nozīmē, siltināšana un labāki darba apstākļi, bet tā kā jau jūs redzat, ka mums ir gan logi, gan jumts, tad, protams, mēs līdz ar to netikām varbūt tajos visos projektos, kur mēs cerējām iekļūt, un šis ir tas gadījums, kad mums laikam ir jāsaka paldies Covidam un papildus piešķirtajam finansējumam, jo beidzot arī mums ir piešķirta naudiņa. Nu, kā jūs redzat, vizuālais tēls mums uz doto brīdi nav
nav tas glītākais un estētiskākais, un es domāju, ka tad, kad būs noslēdzies šis projekts, jūs droši varēsiet atbraukt un salīdzināt, kā tad mēs esam mainījušies. Es tikai varu piebilst, ka šis projekts nav Eiropas Savienības naudiņas. Ja? Jā, tas ir 100%. Valsts piešķirtā dotācija, ja? Šis finansējums, kas nāk papildus, jā. Lai varbūt nebremzētu šo te celtniecības visu gaitu, ja? lai būtu darbs cilvēkiem, lai iestādes varētu paplašināties, jo mums ir pietiekami plašas un lielas telpas, un faktiski jaunais korpuss ir pat vēl 4 grupām, noteikti piepildīt spējīgs. Esam spējīgi vēl uzņemt 4 grupas, faktiski 80 bērnus. Ja pēc šādiem lieliem projektiem un plāniem un uzprasināšanas bērnu dārzam, nu šādai iestādē taču vajag gudru, erudītu vadītāju. Zinām, ka nu patās šajās dienās pašvaldība ir saņēmusi šādu te izglītības kvalitātes vadības iestādes ziņojumu par to, ka jūs esat novērtēta. Es teikšu pat ļoti augstu, ar labi un pat ļoti labi novērtējumu, kā vadītāji jūsu tika vērtēti jūsu profesionālā darbība. Jā. Es varētu pastāstīt mazliet par to, jo tā ir pirmā reize jums personīgi, un arī, es domāju, arī apkārtējos novados tāda novērtēšana izglītības iestādēs vēl pirmskolas nav notikusies. Nu, tuvākajā apkārtnē pilnīgi noteikti nav. Un tas nav bijis viegli. Tas nav bijis viegli, jā, šī te pedagogu iestāžu vadītāja profesionālās darbības novērtēšana tika uzsākta 2018. Gadā, tā kā šai vērtēšanai ir nepieciešams arī finansējums, tad saulaicīgi ieplānojot 2019. Gada budžetā, es biju iecerējusi savu vērtēšanu 2020. Gada aprīlī. Protams, viss šis pirmās ārkārtējās situācijas laiks ieviesa korekcijas un līdz ar to bīdījās arī mani vērtēšanas datumi, un faktiski šī te vērtēšana notika jūnija mēnesī. Protams, ņemot vērā to, ka ir arī modernizēts šis te izglītības kvalitātes valsts dienesta pieeja vadītāju vērtēšanai, tad pirmā diena notika daļēji attālināti intervijās, un intervijas vadīja izglītības kvalitātes valsts dienests, un mana komisija bija 2 izglītības kvalitātes valsts dienesta pārstāvji un 1 Rīgas bērnudārza vadītāja. Jā, protams, tas ir uztraukums. Ko viņi baudīja? Ko viņi prasīja? Principā šīs te intervijas fokus grupas bija mans strateģiskais redzējums. Ko es uzskatu, kas ir kvalitatīva izglītība, kā klājas manai iestādai, kā ir sadarbība, kā mums notiek sadarbība ar pašvaldību, ar vecākiem, un visas šīs te grupas, gan pedagogi, gan dibinātāji pārstāvis, gan vecāki sniedza šīs te intervijas, nu, aptuveni stundu katras. Ko tur teica? To es, protams, nezinu, jo tas viss notika atsevišķi un dziļi individuāli, jā, bet saņemot šo te augsto vērtējumu, tad man tiešām bija patiesas prieks par to, ko es tur izlasīju. Un gribu akcentēt noteikti, ka tas nav mans un tikai mans nopelns. Es sajūtu ļoti, ļoti lielu kolektīvu atbalstu, un es domāju, ka vadītājs, vai viņš ir labs vai netik labs, ja viņam neiet līdzi kolektīvs, tad tu neko nevari pasākt, un es tiešām varu teikt milzīgu paldies saviem visiem cilvēkiem, ne tikai pedagogiem, bet arī tehniskajiem darbiniekiem, kuri katrs kaut ko centās, varbūt to, lai atslogotu šo te sagatavošanās procesu. Un es jau domāju, ka tas nevienam nav noslēpums, ka pirmsskolā var strādāt tādi cilvēki, kam tas ir sirdsdarbs. Ņemot vērā arī šo visu situāciju ar aizliegto paņēmienu, ar visiem sižetiem, kas notiek, es domāju, ka mūsu iestādē tas vienkārši nav iespējams. Un es tiešām uzticos saviem darbiniekiem. Un arī tad, kad es pati braucu vērtēt vadītājs, tad, kad vēl to drīkstēju darīt klātienē vai vienkārši esmu kaut kur projām, es droši zinu, ka manā iestādē tas nenotiek. Un, nu, tas ir tiešām kopdarbs, tā ir uzticēšanās, tā ir sapratne. Ja mums gadās kāda arī, protams, problēmas situācija, bez tā nav iedomājama ikdiena, tad visas problēmas situācijas es risinu tiešām nekavējoties, jā, un vienmēr ir asas risinājums, līdz ar to mums paldies Dieviņam jāsaka, ka nav nekas tāds ārkārtējs arī līdz šim noticis.
Nu tā, jā, protams, ir liels dokumentācijas darbs, kas ir jāveic, jā, to vērtē izglītības kvalitātes valsts dienests, arī tos dokumentus, kas ir valsts izglītības informācijas sistēmā, iestādes nolikumu, pašnovērtējuma ziņojumu, kā jau es iepriekš minēju, ir tāds nevis protokols, ko aizpilda valsts augstākā ierēdniecība, un arī pirmsskolas iestāžu vadītājiem ir gluži tāpat jāveic sava darba pašvērtējums šajā platformā. Nav tehniski viegli, un tāpēc ar 2021. gada septembri šis tiks atcelts. Tā kā būs vadītājs, kas būs no tā izsprukušas, un noteikti būs arī zināmā veidā vienkāršāk, jo vērtēs dibinātājs pēc savas kārtības. Bet man tas bija kārtējais izaicinājums pārbaudīt, vai es esmu spējīga to izdarīt un paveikt un ar kolektīvu atbalstu un tiešām ar kolektīvu un arī ar pašvaldības, jo es jau minēju, ka cilvēki ir ļoti svarīgi manā darbā un arī visas šīs situācijas, ko šobrīd mēs jūtam un redzam arī ģimenēs, arī bērniņiem, kuri nāk ļoti nervozi, kas kādreiz nebija raksturīgs. Tad man ļoti gribās rast šo risinājumu, lai arī pedagogs zina, kā palīdzēt, lai viņš neizdeg. Un līdz ar to es praktizēju klīnisko psihologu uzaicināšanu pie sevis uz iestādi, psihologu uzaicināšanu, jo tad šis cilvēks iet grupās vēro konkrētos bērniņus, konkrēto grupu, un jau pedagogam ir spējīgs sniegt tādus konkrētus padomus, nevis vispārīgus, ja, tā kā arī tas man ir svarīgi. Un, protams, ar pašvaldības atbalstu mums ir šie asistenti īpašajiem bērniņiem. Pagājušajā mācību gadā tādi bija divi, šogad ir viens, un faktiski par to arī ja pašvaldība neturētu rūpi, tad tāda asistenta nebūtu, un nevienam tas arī neinteresē, ka pie 22 bērniņiem skolotājiem ir jāredz 22, bet viens varbūt ir īpašāks, un viņam ir nepieciešama šī te uzmanības deva. Jā. Nu, ko jāsaka, jums liels paldies gan individuāli par šādiem tie personīgiem sasniegumiem, un vēl ļoti lielu paldies visam jūsu kolektīvam, jūsu iestādēji par to, kā jūs turat to mūsu novada karogu, mūsu novada lepnumu, un varam lepoties gan ar jums, gan ar iestādi. Un jūs sevišķi šajos valstsvētkos mūsu pašvaldības vārdā es sveicu jūsu paldies. Iestādi šajos skaistajos krāšiņos svētkos, gan jūs, gan bērniņus, gan arī vecākus. Savukārt mēs ar jums cienījamie Radio 1 skatītāji un arī klausītāji. Tiksimies ik reiz, ik mēnesi tuvākā tikšanās mums būs decembrī, bet plānojam, ka šāda sadarbība ar Radio 1 kolektīvu mums turpināsies arī nākamajā gadā. Un ja jums šķiet, ka šāds formāts ar jums tikties, jums ir tīkams, jums ir interesanti, rakstiet mums vai zvaniet vai ar mūsu Facebook kontu vai mūsu mājaslapā noteikti dodiet ziņu. Ja jums tas šķiet vajadzīgs un interesants, mēs to turpināsim. Visu labu līdz nākamajai reizei!